Радио. Балтком. Katru trešdienu pēc 13.00 klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietvaros mēs kopā ar pieaicinātajiem viesiem, ekspertiem, Latvijas sabiedrības viedokļu līderiem, slavenībām, ietekmētājiem, dažādu sfēru pārstāvjiem. Centīsimies saprast, kas ir viltus ziņas un analītiski pētīsim reālus Latvijas un pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai patstāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc 13.00. Melu kontrole. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbildes JRNR LTD. Ja labdien, tulit tiešraidē mums pievienosies Latvijas juristu biedrības prezidents Aivars Borovkovs. Aivars, labdien! Labdien! Jā, vai... Jaunodos. Jā, tev arī. Vai tev pašam bieži vispār nākas sastapties ar viltu ziņam? Nu, varbūt, es nezinu, strādājot sociālus tikus. Tā ir mūsu dienu realitāte, ka šobrīd sociālie tīkli, internets ļauj kļūt katram par mediju. Mm-hmm. Un katrs veido ziņas, un tāda pozitīvā pieeja tam varētu būt tā, ka nu, nav ļauni vai slikti cilvēki, viņi vienkārši ir slikti informēti. Un katrs atbilstos tam, cik viņš ir izglītots, inteliģents, kritisks, paskritisks, vai kāds ir viņa nolūks arī veidot šo te vēstījumu apkārtējiem. Un jā, un tad jāvērtē, vai šī lieta ir patiesa vai nepatiesa. Bet jārunā par meliem, jārunā faktiski par meliem, tad droši vien jāsaka no pašiem pirmsākumiem. Jo kas cilvēkam, cilvēku bērnam iemāca melot? Tā ir ģimene, tā ir vide, kurā viņš aug. Un ir tāds ļoti labs sens teiciens, ka melot tam, kuram nevar teikt taisnību. Un bērns jau kaut kur 2-3 gadu vecumā sāk filtrēt un konstatē, ka ir lietas. Sākumā viņš nekritīs, viņam dažādas notikumas, kas ir viņam apkārt. Bet pēc tam viņš sāk filtrēt, ka šo te lietu varbūt vecākiem vajag pateikt, vai varbūt vajag noklusēt, noslēpt, samelotie. Te parādās tā nu, ģimenes gudrība, kā bērnu audzināt, jā, tā droši vien. Drīkst uzticēties un pateikt taisnību. Bet nu, tā, līdz ar to mēs varam nu, tomēr konstatēt, ka ja mēs runājam par viltu ziņam, kā nu, apzināt melešanu, bet nu, mēs jau redzam, ka nu, cilvēki arī dzīvo, teiksim, ar dažādiem uzskatiem. Ilūzija pasaulē. Jā, nu, protams, jā, un varbūt viņiem ne visi, teiksim, apzināti izplatu kaut kādu melīgu informāciju, jeb dezinformāciju, bet varbūt viņi tā uzskata, jeb viņiem ir kaut kāda nepareiza informācija savotī, un tad viņi, teiksim, jā, šo jā. Veidu, šo... Kāpēc es jautāju, jo laik pa laikam... Daļa, ko tu pieminēji, tā ir tā... Nu, šie tie netīšie vai nejaušie meli, jā, bet acīm redzot jārunā ir par šo te vidi apkārt, kur laikam pirmām kārtām ir jāpiemina arī, nu, tādi instrumenti, kas uzrunā. Tātad pirmkārt ir komercializētas ziņas, kurās var dažādi pasniegt to vai citu ziņu. Nu, piemēram, premjers strādā sevi nežēlojot. Vai atkal pieliekot vienu mazu vārdu, kas iedod niansi, ja, ka viņš tur bestaukā sēž daudz stundas, bet jēga nav nekāda. Un pat ar šādām te niansēm cilvēkiem zemapziņā iepotē attieksmi vai to, kā izturēties pret šo te vēstījumu. Manuprāt, ka ļoti lielu, nu, jāsaka tā, ļaunumu ir veidojis, piemēram, dokumentālais kino, kurā kaut kādu iemeslu dēļ trūkst informāciju vai gribas kaut kādas lietas no pasniegt, piepildīt ekrānu laiku un
dokumentālo kadru vietā sāk piefilmēt aktieris. Mm-hmm. Es Latvijas televīzija rādīja, piemēram, filmu par Noru Bumbieri, un tur tādu migliņu ir laba, jauna, talantīga aktrise, kas ēlo Noru Bumbieri. Un līdz ar to šī filma uzreiz ir priekš manī zem sliekšņa, jo es redzu, ka man mēģina iestāstīt to, kas nav būt. Mm-hmm. Es atceros Noru Bumbieri, un es pazīstu Viktoru Lapčēnuku, kuru mm-hmm. arī tēlo šajā filmā, un man liekas, ka mani māna. Bet varbūt tas darīts, nu es nezinu, ņemot vērā, ka varbūt nav saglabājis to daudz video ierakstu, jā, teiksim, no Noras Bumbieras. Nu, kā pieņemums var būt, jā. Jā, jā, tas varētu būt, jā, bet tā ir kļūsi par tādu normu, un manuprāt, tas ir vēl viens paņēmiens, jā, ka cilvēkiem mēģina iestāstīt kaut ko. Un, piemēram, nu, stāstot par kaut kādu augstu celtni, ja man nevis pasaka, cik tā celtne ir metros augsts salīdzinājumās kaut ko, bet man stāst, ka viņa ir tik ļoti augsta. Es tur virsotnē pēdējos stāvos pat logus nevar saskatīt. Mm-hmm. Bet man neinteresē, kāda stāva redzēs. Ja man interesē cipari. Ja, es, ja piemēram, augstākā celtne, kas ir Dubajā, ja, nu, mēs zinām, viņi 830 metri, mēs varam salīdzināt, ja, ka, lūk, Eiffels ir 300 metru augsts. Latvijas televīzijas tornis ir 370 metru augsts, ka mēs varam ar konkrētu izmēram un mums saprotam lielumu salīdzināt, nevis klausīties kāda emocijas. Bet šīs te emocionālās lietas aizpildu, piemēram, priekš tādiem jauniešiem, TikToks, ja, kur viņi faktiski dzīvo nevis savu, bet kādu citu dzīvi, vērojot, ja, mēģinot adarināt, ja, nu, tās ir tās vides, kuras ir, kurās var sastapt. Mm-hmm. Nepatiesību vai kaut kādu izdomātu dzīvi, bet ir arī personas, kuras apzināti piepilda publisko telpu ar apziņām, apzināti falsām, melīgām ziņām, ja, kā, piemēram, nu, Latvijā notiesātais Enziņš, ja, kurš tur sociālos tīklos paziņo, ka ir sabrukusi tirdzniecības centrs Alfa, un ir kaut kāda, es nezinu, vai no viņa komandas, vai viņš no kaut kāda viltus ponta, meitene, kas saka, jā, ārkārtīgi liela nelaime, aizgāja bojā mana mamma. Nu, tur var redzēt, ka cilvēkiem vispār mani kas svēts nav. Cīņā te ir tas komerciālais nolūks, ja, ka viņi cīņā pēc klikšķiem, pēc popularitātes, veido šīs te apzināti falsās vai melīgās ziņas, ja. Bet par to tavuprāt tomēr jāsodā, jo tas, nu, tas jau nav joks, kad paziņa par kaut kādu. Tā ir jāsodā, ja, tas ir, zinām, tas ir faktiski kvalificējums noteikti tā huligānisms, ja, un tā ārkārtība. Mm-hmm. Necieņa pret sabiedrību un faktiski arī zināmā veidā panikas celšanu par to, ka tur vai citur ir kā notikusi kaut kā nelēma. Ja tu atceries 2013. Gads Zolitūdes traģēdija, yeah. Un tā pirmā reakcija bija, ka šīs te ziņas vajag noslēpenot, ja, un ka tas ir valsts noslēpums. Nu, ja es pareizi atceros likumus par valsts noslēpumu, 5. Pants kategoriski nosaka pretēji, ka informācija par dabas katastrofām, par kādām tehnoloģiskām katastrofām, nelaimes gadījumiem, kam ir milzīga rezonance, nedrīkst padarīt par noslēpumu, jo informatīvā telpa ir ļoti konstants lielums. Un ja šajā te telpā nav patiesa informācija, to tukšo vietu aizpilda baumas, fantāzijas, kaut kādi izdomājumi, satvērstība teorijas un tam līdzīgi. Tā kā šādos gadījumos ir ļoti pamatīgi jāapdomā, nu, ko drīkst
teikt un ka to vajag teikt, ja kam šādos gadījumos vajadzētu tomēr arī ļoti kritiski vērtēt šīs te nostādnes par fizisku personu datu aizsardzību, jo arī pat dzīvām personām ir svarīgi pateikt un dot sabiedrībā informāciju. Piemēram, tur ir nu, ļoti daudzi Latvijas cilvēki atrodas ekonomiskajā emigrācijā, Lielbritānijā un citās valstīs, un viņi atrodoties tālu, arī viņiem ir svarīgi zināt, ka lūk, tur un tāds ir ievainots, varbūt ir vajadzīgs kaut kāda humānā palīdzība, varbūt ir vajadzīgs asins ar konkrētu asins grupu, varbūt ir kādi medikamenti. Nu, tur var būt ļoti daudzi apstākļi, kas var mobilizēt pozitīvi sabiedrību palīdzēt. Ja mēs jau sākam runāt par to par noslēpumu, un, vai tavuprāt valdības sēdēm jābūt atklātiem, jeb, teiksim tā, slēgtam, jo nu, pašlaik arī mēs zinām, ka tie jautājumi, kas skar pandēmiju un ierobežojumi ieviešana, tur gandrīz vienmēr aizslēgtam durvim lēmi, un tad pēc tam ministru prezidents, ja ministrs kaut ko skaidro, kāpēc ir ieviesti tie vai citi ierobežojumi. Zini, es esmu par to, ka valdības sēdē lietišķam darbam ir jābūt aizslēgtām durvim. Es tiešām to uzskatu, jo mani par šiem 30 gadiem ir bijusi iespēja skatīties un būt klāt valdības sēdē. Vienu brīdi tas ministru kabineta sēde bija padarīta vispār bakā caursatājājuma sēde. Cilvēki nāk iekšā, ārā, kaut ko sarunājās, neviens neklausās. Ministri faktiski tāds populistisks tirgus laukums. Manuprāt, ir lietišķis darba. Nu, ja sabiedrība ir deleģējusi šīs tiesības cilvēkiem būt varā, izpildu varā, tad ir jābūt šādā uzticībā, ka šie cilvēki strādā un paziņo savu darbu rezultātu. Daudz lietišķāk atmosfēra ir. Tici man, es atceros savā laikā bija iekšlietu ministrijas konsultatīvā padoma. Un tanā kopā arī žurnālists staigāja iekšā ārā, tas bija Čeveru laikā, un tur žurnālisti runā kaut ko pat telefonu. Nu tāda, pie konsultatīvās padomas locekļi atkal redzot žurnālistu klātbūtni, mēģina runāt kaut kādas ļoti pareizas frāzes, ja, un tāds, nu, tāda liekulīga spēle notika. Un ļoti laba situācija vienā brīdī izveidojās, ka kāds no žurnālistiem atkal sāka kaut ko apspriest pa telefonu sumarā staļi. Un, nu, es tiešām toreiz atļāvos pārvērst šo situāciju par farsu, un tajā brīdī, kad runāja Čelērs kā ministrs, es Ziedonu sen zinu, es Ziedonu vienkārši viņu uzrunāju, saka, paklāju, tu vari aizvērties, redz, ka cilvēks kārto lietas. Ja, un tu tāds brīdi apjukums, ka, nu, ja arī pārējie žurnālisti tā nosodot to kolēģi, viņš izgāja ārā, un tad valsts sekretārs Anders Staris ļoti cieti pateica, žurnālisti konsultatīvās padomas sēdē nepiedalīsies. Pēc sēdes būs paziņojums presei un pateikt tas, kas ir, ko vajag pateikt publiski. Un manprāt, ka tā ir lietišķāka pieeja, ja sabiedrība neuzskata tā valdība vai tie varas esošie apzināti pastrādā ļaunprātības ja, vai kaut kādas nelikumības pret sabiedrību. Bet ja mēs runājam par tiem ierobežojumiem, kas ir ieviesti, vai tev pašam tas ir skaidrs, kāpēc ieviesti tādi vai šitādi ierobežojumi, jo, nu, pieņemsim, mēs zinām, ka bija liela kritika tieši pret kaut kādu atsevišķu preču aizlikšanu vienkārši jā, grupam. Jā. Manuprāt, ka viens no tādiem spilgtākajiem piemēriem bija kaut kur sociālos tīklos viena
viena sieviete bija nopublicējusi tādu labu bildi no Rimī, ka pirms jaunā gada un Ziemassvētkiem svētku sveces nevar nopirkt, bet blakus stendā ir kapu sveces, kuras var brīvi nopirkt. Ja? Nu, tas parāda, zināma veida, tādu absurdu, un arī attiecībā uz benzīna tankiem, kur vajadzēja vienu opciju tikai aizliet. Mm-hmm. Hamburgeru un to hotdogu ēdājs, jo tie ir vienīgie, kas benzīna tankos rada drūzmu, kamēr viņam cep to desu. Tieši tā, veidojas rinda, mēs. Jā. Mm-hmm. Jā, veidojās pūlis rinda nevajadzīgi, jo auto vadītāji ļoti lietišķi iepērkās, samaksā par degvielu, paņem to, ko baigu plauktos, gatavu safastētu preci un aiziet. Lūk, tie loģikas pietrūkst, jā, bet, nu, mēs visi esam cilvēki, un šajā te situācijā viss ir pirmo reizi. Tis kļūdas ir jālabo, vienīgais varbūt ir akal kaut kāda, nezinu, pretdarbības, skatos, ka kabinets pats pa sevi ir ļoti nedraudzīgs. Kabinets nestrādā kā vienota komanda, un man pat nav skaidrs, kāpēc valsts televīzija, sapcīt tā arī viena no lietām, pie kuras sagriezīšot, ka valsts televīzija vienmēr piemin, ka lūk ministrprezidents tāda partija. Tajā brīdī, kad tu esi valdībā, manprāt, nevajadzētu uzsvert partijas piedarību. Tu tajā brīdī kalpo valstī, un nevajadzētu būt partijām. Nevajadzētu vienmēr kabināt to klāt, un te ir tā vēlme visu laiku, kā saka, pozicionēties vai vākt to kādus punktus, ka lūk, mēs esam tie labie, viņi ir sliktiem, mēs teicām, nu vienojieties tur iekšā, esiet kā komanda. Tas atkal tā vārdu spēle, ja manuprāt arī, ka ir sabiedriskā televīzija, kas ir tā kā oficiālais nosaukums. Kāda sabiedriskā televīzija? Tā ir valsts televīzija, jo tā tiek uzturēta no nodokļu maksātāja naudas. Sabiedriskā televīzija, šis te nosaukums atkal apziņā liek domāt, ka šis mēdījis runā sabiedrības vārdā. Viņi nerunā sabiedrības vārdā. Tie ir konkrēti cilvēki, kuri strādā valsts iestādē. Ja mēs runājam par vakcināciju, nu, protams, ka tas ir ļoti, teiksim, svarīga daļa cīņai Covidu, varbūt pat izšķiroša, vai tavuprāt jāveido kaut kādas informācijas kampaņas, nu, kā cilvēkiem skaidot, jo cik es saprotu, ka pirmkārt, katram ir savs viedoklis par to vakcīnu, otrkārt, mēs zinām, ka, nu, cilvēki meklē dažādus avotus, kur tas atrast, teiksim, par to vakcīnu, un pēc tam varbūt arī parādās kaut kādas viltus ziņas, ka tas gandrīz ir kaut kāda čipošana indē un kas tikai nav. Jā. Jā. Lūk, ap šo tēmu ir ļoti daudz neskaidrības un pati vakcinācijas ideja ir ļoti diskreditēta. Un skaidrs ir viens, un tā ir atkal, nu, faktiski no tādas politoloģijas teorijas viedokļa, ka šādas ārkārtas situācijas tie varas esošie vienmēr mēģina izmantot, lai kaut kādā veidā nostiprinātu varas pozīciju. Tas ir blakus produkts. Un līdz ar to ir parādījušās daudzas tādas atmaskotas nepatiesības saistībā ar visu šo situāciju pasaulē, ka tā pandēmijas ierobežošanas un paša pavaida esamība ir kārkārtīgi diskreditēta, ka sadvērstības teorijām un pretkovida teorijām ir ļoti dziļas saknes jau. To ir ļoti grūti pārvarēt, taču labi apmaksāti, politikai pietuvināti cilvēki šo problēmu nevar atrisināt. Šo problēmu var atrisināt cilvēki, kas ir speciālisti šajā jomā, virusologi, biologi, jā. Kuri infektologi, jā. Kuri var sabiedrībai skaidrot to. To nekad neizdarīs neviens ierēdnis. Un, manuprāt, šeit te biroju, tas īpašais birojs viens otrs, es tikai redzu, ka tās ir jaunas barotnes, kurās tiks piebaroti pie varas esošiem
lojāli cilvēki. Es atvainojos par, es vairāk neko neteikšu par to. Jā. Lielu rezonansu izraisīja tāda ziņa, ka Trumps, nu tagad jau bijušais ASV prezidents, viņš viņam aizliegts uz, es nezinu, uz mūžu lietot Twitter, es nezinu, vai uz mūžu, bet nu vienalga tas raisīja diskusijas par to, vai patiešām mums tagad atgriežas cenzūra un pat tie sociāli tikli, tagad viņi lems, kam drīkst izteikties, kam nedrīkst? Nu, jā, tā ir, tas ir atkal tā saldā konfete, kas visiem ir iedot, ka visi var izteikties, visi var būt mēdī, un tajā brīdī, kad šī te mēdija platforma īpašnieki sāk iesaistīties politikā vai, nu, ir ar politiskiem uzskatiem, viņi sāk cenzēt savus klientus. Tas ir tiešām bezprecedenta gadījums, ka valsts, kura sevi pozicionē tā varenātā un valsts numur viens pasaulē, tās prezidentam aiztaisamot. Nu, tas ir tiešām bezprecedenta un gan jau tam sekos vēl kāds, jo ir mūsdien pasaulē jau piedāvā ļoti daudz lietas, kuras tā uzreiz ir grūti saprast. Ir grūti saprast sankcijas un proti, kad juridiski atkāpjās no kaut kādām civilu tiesiskām attiecībām, noslēgtiem līgumiem, kontraktiem un tamlīdzīgi. Mm-hmm. Tas ir ietekmēšana instruments, kurš faktiski kādreiz, nu, tad, kad ar Dienvidu Afrikas republiku mēģināja tur par apartheidu cīnīties un tam līdzīgi, tad tas kaut kādā tādā limitētā veidā bija saprotam, bet šobrīd šīs te lietas kļūst ikdienišķas sankcijas, kādu lietu padarīšana par noslēpumu, un tas sabojā šo te publisko telpu, kurā, nu, kurā sāk cirkulēt kaut kādas paralēlās ziņas, kaut kādas paralēlās lietas, jā, nu. Diemžēl ir daudzi instrumenti, kas spēj ietekmēt, jā. Mēs jau nezinām, kā ir uzrunāti Twittera īpašnieki, kāda ir viņu politiskā pārliecība vai kaut kāda morālā pārliecība, kas notiek ar Facebooku, kurš ir ASV, kādas ir Facebooku īpašnieku politiskā pārliecība. Diemžēl politika iejaucās ļoti daudzos tādos publiskos procesos, kur nu, kādreiz ir grūti saskatīt loģiku vai varbūt saskatīt kaut kādus tiesību pamatprincipus. Mm-hmm. Ja tu pats kaut ko, nu, pirms tu kaut ko domāji ierakstīt, nu, izdarīt kaut kādu ierakstu Twitteri, vai tu pats domā, ko ierakstīt un kā, un vai tev ir, teiksim, kaut kādu iekšējais cenzors, un tu domā, ka nē, to nevajag, to varbūt drīkst? Pirmkārt, pirmā līmeņa iekšējais cenzors ir, vai tiešām pasaulē mana pozitīva ir interesanti un vajadzīga. Otrā lieta, no ko es noteikti piedomāju, cenšos piedomāt par loģisku domu, pabeigt saprotam domu tajā zīmju skaitā, kas man ir atvēlēts. Tas nozīmē, pirms kaut ko rakstīt, nu tiešām vajag padomāt, lai loģiski saprotams teikums tajā apjomā, kas ir domāts. Un trešais ir, protams, ir jādomā, un tas varētu būt viens tāds ļoti labs pašcenzūras instruments, vai to, ko tu pasaki tur šajā tā it kā anonīmajā vidē, vai tam cilvēkam, kas tam tas ir veltīts, tu to pateikt acīs. Mm-hmm. Vai tu pateikt pieklājīgāk iebilst, vai tu mēģinātu viņam iedzelt un kaut kādā veidā viņu aizskart. Nu, tas, tiem vajadzētu būt šiem te instrumentiem, kas disciplinē cilvēku
komunikācijā caur sociālajiem tīkliem. Es mēģinu caur sociālu tīklu stāstīt par vēsturi. Un es tiešām mēģinu neiesaistīties kaut kādos strīdos, un, protams, nevienmēr tas izdodās. Jā, bet, nu jā, sevi jādisciplinē. Bet, beigās, droši vien, var citēt mūsu kopīgu paziņu Ženju Erlihu, kurš kādreiz tieši balkumā viņam uzdeva jautājumu, kaut kas no radio klausītājiem, kam lai ticis, un viņa atbildes bija ļoti labi. Neticiet nevienam. Ticiet pašu sev. Jā, bet, nu, ļoti laba atbilde. Jā, ļoti laba, bet, nu, ja runājam par vēsturi, nu, tomēr tāda ļoti jūtīga tēma, jo jebkurš jautājums, nu, protams, kā tu, cik es sapratu, tomēr par to vēsturi raksta, nu, par tiem kaut kādiem grūtiem un, varbūt, drumiem posmiem, droši vien, jā. Vai nav tāda bīstamība, ka, nu, vienalga tu paliksi nesaprast, ka būs kaut kāda ļoti asa diskusija, jo arī uz kaut kādiem notikumiem, par kuriem mēs domājam, ka visiem ir skaidrs, bet mēs zinām, ka, nu, tomēr pastāv dažādi viedokļi, pat par tādu faktu, kuru it kā acim redzams, jā. Nu, tieši tā, tur ir ļoti daudz lietas, var tāds piemērs, jā, nu, pilnīgi destruktīvs strīds, kad atzīmēt otrā pasaules kara beigas 8. vai 9. datumā. Nu, pilnīgi destruktīvs. Mans pēc to varbūt varētu darīt arī 2. septembrī, kad kapitulē Japāna. Tieši tā. Un beidzas 2. pasaules karš, jā. Tieši tā. Tā ir ļoti būt, tas ir, tieši tā, cilvēks atkrīdās par to, kad atzīmēt svētus. Otra lieta ir, ka, piemēram, pēdējās vēlēšanas parāda arī tādu lietu, kā paudzes diskreditācija. Un pirms pēdējām vēlēšanām parādījās, nu, šie čeks maisi un diskusija par to, kā cilvēki dzīvojuši padomu laikā, un faktiski es tā redzēju tikai vienu mērķi, mēģināt diskreditēt paudzi 50+, lai viņus izslēgtu no politiskās konkurences. Automātiski vienu ļoti lielu zinošu dzīves pieredzes bagātu cilvēku daļu izslēdz no publiskas aprītes, politiskas aprītes. Tāds ļoti labs instruments. Un, nu, šie instrumenti, kā uzrunāt un mazliet piemānīt sabiedrību, ir ļoti daudz. To izmanto melnā PR politehnologi vai, pat, teiksim, citos gadījumos komerc lietu PR-isti, ja, kad veido šo apzināt ilgtermiņā melnu tēlu, kādai personai, paziņojot kaut kādu baumu, pēc tam viņu atsaucot, bet pēc kādu laiku atkārtojot. Un modernā interneta vide liedz iespēju vai tiesības palikt aizmirstam. Jo, ja drukātos mēdījos, nu, to kādreiz uzrakstīja, aizmirst, ne visi ir izlasīti, šobrīd var jebko atrast dziļā vēsturē, kas ir interneta vidē. Lūk, vienreiz palaižot vienu baumu, otru, trešo reizi cilvēks saka, paga, a tur jau kaut kas bija. Un šī te nostrādā šis te, nu, trešā reiha princips, ka 100 reizi atkārtoti meli, pamazām kļūst par taisnību. Ir smērsīja, ka kas ir fakts, kas ir norūdīts viedoklis. Ka šāds viedoklis, kuru vienreiz, otrreiz, piektoreiz atkārto, beigās jau sāk tik uzskats, kā neapstrīdams fakts. Un šīs ir tās manipulācijas. Jā, tāds viens piemērs bija kādreiz, ka uz vakaru ziņu vāka bija Ulmanis nokļuvis atskurtuvē. Un skaidrs, ka valsts prezidents izrādās kaut kāds bombs, kuram ir tāds pats uzvārds, jā, bet pasniedzot šo te ziņu, un faktiski ļoti neētiski, bet dabonot
Nu, mēdījis var teikt, ka mēs taču nerakstījām nepatiesību. Tagad sabiedrības lielākā daļa šo ziņu momentāli asociē ar pazīstamu cilvēku, ar pazīstamu cilvēku uzvārdu. Protams, tagad tas, ar to nodarbojas to rīku izmantoļu sociālu mediju, ar kaut kādu kliedzošu virsrakstu, pēc tam izradas, ka tu nekā nav, jā, zem tā. Jā, ir vēl viens piemērs, piemēram, ka es sniedzu, un es esmu to piedzīvojis, un es esmu redzējis, ka mani paziņas piedzīvojis. Es sniedzu interviju kādam laikrakstam. Pēc tam šī intervija, nezinu, kāpēc nokļūst vēl kaut kādā krātuvē, kur tāds cits mēģina viņu pārpublicēt, bet nenopērk visu interviju, bet nopērk kaut kādu fragmentu. Mm-hmm. Un šis fragment izrauc no konteksta jau ar tā pircēja jaunu virsrakstu sāk dzīvot savu dzīvi. Mm-hmm. Un katros bija saistībā, es teicu nesaukšu uzvārdu, bet ar vienu no prezidentiem, kurš runāja par valsts lietām, un pašās beigās kāds no žurnālistiem uzdeva jautājumu par kaut kādu sadzīvisku lietu, kas ir izskanējis. Nu, es nezinu, tur kaut kādu TV šovu vai kaut kas tam līdzīgi. Šo ziņu palaida atsevišķi, ka lūk, prezidents nācis klajā ar paziņojumu par šo jautājumu. Ja viņš to nav taisījies runāt, viņš vienkārši atbildēja uz jautājumu. Bet šo te ziņu pasniedz jau publiski, ka viņš ir savā pilī pēkšņi no rīta piecēlēs ķipa un nāk lajā ar jaunu paziņojumu. Tieši šo jautājumu. Atkal, it kā tāda nelielas nianses, kas ir noklusēts, ka tas ir, no, ka tas ir jautājums, uz kuru viņš atbild, nu, tā kā paklupināt var. Katram var uztaisīt. Es sakotu pat nošku, jā. Jā, varbūt tad pēdējais jautājums, vai tavu prāt valstī jābūt savai kaut kāda mediju politika, ja ņemot vērā, ka tomēr mums ir, es nezinu, brīva prese un nav cenzūras, varbūt arī nevajag veidot kaut kādu speciālu mediju politiku? Tik es atceros, man prāt, tur bija viens personāžs, kas kultūras ministrijā veidoja kaut ko līdzīgi, jā, un man prāt, tas ir pilnīgi lieki, tiešām tie vārdi brīvības, bet tā pašā laikā vārda brīvība nenozīmē visatļautību, un tomēr vajadzētu padomāt par atbildību teiktiem vārdiem, un viena no pirmajām lietām, ko droši vien vajadzētu izdarīt sociālās mēdījos, liekt anonīmos komentārus. Un, ja cilvēks grib publiski izteikties un būt mēdījis, tad viņam ir jābūt gatavam rakstīties ar savu vārdu un atbildēt par to, ko viņš ir pateicis. Jo, nu, mēs, starp citu, mūsu enciklopēdijā, mums ir cenzūra. Jo, ierakstot, mēs ļaujam cilvēkiem pat anonīmi rakstīt un dalīties atmiņās par kādu notikumu vai personu vai kādu vienu vienalgu par kādiem ierakstiem. Mm-hmm. Tā pašā laikā mēs nepieļaujam likumā noteiktos aizliegums, kas rada naidu, kas aizskar personu vai personu grupas. Šie ieraksti mēs neakceptējam aizskarošus ierakstus. Mēs tiešām tos cenzējam un vienkārši nepieļaujam publiski. Publisēt šādus te ierakstus. Tas, ka varbūt ir kāds kļūdains ieraksts, mēs no tā nebaidamies, jo kuram cilvēkam ir iespējama šo te datums vai kaut kāda vieta, nu kaut kāda niansa, ja, ko viens atcerās tā, otrs atceras savādāk. Tas ir pieļaujami, bet kaut kādus aizskārumus mēs to nepieļaujam un te jāsaka, ka šajā segmentā mums ir cenzūra. Mm-hmm. Skaidrs, paldies par viedokli. Aivars Borovkovs bija mūsu tiešraide. Paldies. Katru trešdienu pēc 13:00 klausieties